Nācās 5:00 celties. Jā, bet mums jāsāk ar komentāriem. Jā. Kas to izdomāja? Man liekas, jums reāli sāk ar vien labāk sanākt. Ja iztās, ka cilvēki sāk censties. Čau! Klasika. Labs. Īs. Un pasamies, tur ir kāds viens replies. Kačau! Kačau! Čau! Kačau! Man patīk, ka Kristaps TV komentāri tas negrib lasīt. Paldies par komentāru, Kristap. Linda ir salauzusi rāznu. Nabaks ar apgarotu seju mēģina nesamulst. Sims Pīpels, tā baltā pupa, ķipa netīšām iekrita Guntram bļodā. Zini, pēc šitā komentāra izlasīšanas, man liekas, īstenībā tas diezgan varētu tā būt. Ne, tur, bļēns, tur katrā sērijā par 10 konspirācijas teorijām esam. Jau kādu laiku rāzna kasa pupiņas un tur nekā nav, un pēkšņi Linda pamana. Kā tas ir iespējams, ka tā pupa bija pašā apakšā? Varbūt, bet mēs to nekad nezināsim. Skatāmies šo video. Gribējāt rakt pirtī basēnu, tad jūs tagad varēsiet viņu atjaunot. Tas ir pašu dizains. Vēc, tajā basēnā varētu normāli ņurkot. Tur Livonijas laikos vēl ņurkoja tie hercogi, kas tur bija. Tāpēc tik maz hercogi ir. Galviņas lēca pārē bieži. Šajā nedēļā lauku sētu pametīs divi dalībnieki. Divi dalībnieki tas ir daudz. Es domāju, ka tagad būs kārtīga komanda, visi cīnīsies, lai nebūtu. Divi dalībnieki tas ir daudz. Tā jau ir komanda. Vesela ekipāža. Bataljons, brēvēns. Paziņojums interesants, ļoti interesants. To, ka divi aizies, tas ir jau... Tik interesanti, ka divi aizies. Blēvs, kad viņš to pateica uzreiz, sāku klausīties uzmanīgāk savas auss. Man ļoti patīk interesantas lietas arī. Domāju, uzsākt hobiju par šo tēmu. Esmu gritīgi priecīgi, ka esmu darba vadītāja. Domāju, ka ar darbu tikšu lieliski galā. Ar mēs. Stop! Apstājamies! Mazos akmiņus liekam atsevišķi un lielos atsevišķi. Baigi komandēt, tais īsti savu vizītes dēļ doma baigā bēbju. Kas šitais par viduslaiku lokšāvēji, kas slēpjās krūmos? Viņam jāslēpjas bandīs viņš. Robin Hood, tas tāds tā čoms. Robins. Bērziņš. Bērziņš. Čieps, tā kā balstiņi no Trušbūra kaut kādu dzirdat arī jau runā. Jā. Tad jau, tā jau cīnīsimies. Debilnēs. Atlesu jums instrumentus no dārza un meža tehnikas veikala Sils. Sanāk, viņi nereklamē to Stiga, tos huiņu viņiem iedod tās Sils, tas veikals. Un sanāk, ir redzi, cik veikals tas dārs, un viņi domā, ka viņi, jā, lauksē, tik fašs projekts varētu, tā kā zini, izpalīdzēt un tā tālāk. Un iedod pa 7 štukām to traķīt. Kā zini, kaut kāds tur vietējais depots, kas ir. Jā, ok, Sils, grib mums sponsorēt, lūdzu? Jā, mēs arī gribam braukarēt uz traktoriem. Jā, foršiem traktoriņiem. Pienācis laiks izspēlēt lauku gudrību spēli. Kuru vietu dzīvnieku inteliģences topā ieņem tūkas? Zinēju pa tādu topu. Katrā žurnālā katru nedēļu, iknedēļu tur raksta par dzīvnieku inteliģences topiņu tur apskati. Un pasties uz Danu, cik viņa priecīga par to visu. Kārties jautrības brīdis Danas dzīvē. Inteliģences tops, kāds tagad spurams, ka suņi. Sigita. Ceturto. Neraugoties uz izplatīto stereotipu par cūkām kā netīrīgiem un pamuļķīgiem dzīvniekiem, ir zinātniski pierādīt. Tik viņš uzsvēra to, ka zinātniski, ja to vārdu piemin kaut kur, viņam tas ir tik augsts. Autoritāte. Zinātniski. Dzīvnieku inteliģences topā cūkas ieņem 4. vietu. Redzēju, cik viņš priecīgs, kaut kur cūkām beidzot aizgaidz, ja visu laiku viņš tiek nolikts, ēsts. Figaro tur normāli atbildēja, uzvarēja. Jā. A jūs zinājat, ka viņi bija šeit? Tur kaut kāds ķipa jauns raidījums. Novērtē, kas ir labāks, pa YouTube vai Go3. Čau, Venēra! Čau, Jāni! Kas viežās ar... O, es tā zinu, ļoti priecīgi, ka JR's atnāca. O, nu kur man šoreiz pirksti tiks bāsti? Čau, Venēra! Nu tā, apmīļo kāds ir akmeni, paliek sūniņi, to nododam skrāpētājiem. Skrāpētāji atbrīvojas no sūniņa. Paņem akmentiņu, paglaudi un aiz. Nezinu, viņam nav nekādu ķīmiskie ieroči, lai attīrītu tos akmeņus. Karhers kaut kas? Jā, nezinu, kaut kas šlēgan būgins. Viņam ir reāli ar ķemmēm jākas. Nu, viegli nav akmeņus silāt. Mums vienkārši, vakar mēs rokam dīķi, un viņi vienkārši pienāk un saka, man siļķi nav kārā. Un tad viņi saka, ka viņi ies izspiest siļķi.
Nu, tā kā smieklīgi, bet tas tā ar tādu foju, un tad viņi paņem un nopirš nereāli skaļu un paskoj siļķi nāk ārā. Nu, laipni lūgt ārpus Rīgas. Visiem siļķi nāk ārā. Bet viņi tur pati pēc tam ārpus sēt, saka, viņi tur rīja McDonald's un dzerko, kā viņi tur pirš siļķi. Tā. Domāju, tur nevis siļķis, bet tur Valzergi nāk ārā landē ar tādiem ilkņiem. Viņi pa siļķītēm satraucās. Jūs tā, tu nesmirdēji pēc nodevējiem, līdz ko tu ienāci. Līdz ko tu ienāci. Līdz ko tu atvilcies no puiša istabiņas. Paskatīsimies, kurš no mums pirmais lidos ārā. Davai. Wow! Blin, man sāk palika augsti, palika augsti. Tu redzēji to Danu, kā viņa sēdēja? Redzi, Viljams jūtās kā mājās ar tādā. Kāds nodevēs, ka jā. Mums tur karēļa namā Anglijā, mēs uz laiku tur iesauti nododam. Jā, mums arī saucās spēle. Iedru zobenu mugurā. Lauks sēta ir visi nodevēji. Viennozīmīgi. Kuram ticēt, kuram nē, te ir grūti. Jūs kausieties vai ne? Šodien nē. Kupēr? Tāpēc, ka man pēc tam tad asiņās seja. Man neviens nesvāks, es gulēšu. Grāvi. Gulēšu grāvi un varētu nosmakt. Tāpēc es šodien negribu kaldies ar Dānu. Jo istabā pateica, ka viņi ir nodevēji, nu, kas mirt pēc nodevības. Viņi apvainojās. Lindai vienkārši būs... Viņai vienkārši būs... Dirsā. Un vēl dirsā. Wow, tur tāds kombo bļājums, tik trāki. Man pat negribas jogot, man gribas aiziet uz baznīcu un sveicīt no. Par Lindas veselību. Tā ir šoubiznesa industrija vecīt. Te bez plikumiem nevar nekur augstu teikt, ja? Ok, mums jāsāk atkalnāties laikam. Jā, no. Labrīt, dalībnieki! Labrīt! Labu apetīti! Labrīt, bija laba! Es saku, viņam labi tur iet, viņi tur forši ēd un izbaud brokastis, bet atnākos, bļēns, bombas un iztraucēm viņam visu. Oh my god! Klaiņu apkārt slēk! Viņam rekas sēdēja tajā tur, pamanīja, ka tur atnāca kaut kādu čaļi. Oh, es dabūtu ēdienu! Man šaiziešu piepusties. Izbalsošana vairs nav aiz kalniem. Katrai komandai būs jāizceļ viens sliņķis. Man ir svarīgi saimniecei nodot šo informāciju. Viņi vērtē savu darbu. Sanāk, tie vergi tur jau vairs negrib neko darīt. Automatizē visus procesus. Tie vergi paši sevi reproducēs, paši sevi uzraudzīs, paši sevi novērtēs. Tik ģeniāli, bļāviens. Tas ir tikai bailīgāk nekā artificial intelligence ar kaut kādiem sliktiem nodomiem. The fuck? Mēs skatāmies. Ir pienācis brīdis noskaidrot, kā jūs komandas uzvedās un kā cīnās tradicionālajā uzdevumā zābaku mešanā. 3 stūris, 25 punkti, oranžais aplis, 50 punkti, ja zābaks trāpa pa zvaniņu, 100 punkti. Kārtējās spēlēņas, lai rāzes paskaitītu. Grodži bija tā, kad viņi tur sameta jūrā tos zābaks. Bija jāatrod, un tagad, kad viņi atrod, beidzot jaunītīm ir iespēja saskaitīt. Jā, varam paskatīties. Jā. Saskaitīsim, kā tad ir veicies abām komandām. Sākam ar šo. 1, 2, 3. 9, 10 zābaki! 10 zābaki! Jā, viņam izdevās. Pagaļ, viņam tagad challenge būs tālāk. Spēkam saskaitam. 9, 10, 11, 12! Nē, nu es nezinu, kā ir. Tā, viņam izdevās saskaitīt līdz 12, bet es diezinu apsveicu. Mums to izdarīja, jā. Malacīts. Es viņam dotu to balu no banknotes. Tev oši pēc izaicinājuma! And one! And one! And one! 50! Divi bija te piesniekā, jo viņš pat pieskārās zvanam, tikai viņš nenozvanīja. Bet, nu, viens bija tajā 25-niekā. Es domāju, tie ir normāli. Viljām 50! Nē. Nā, kas noliek? Es gribētu to traugās ar Viljiem. Viņš izdās tik pozitīvs cilvēks. Jā. Man pietrūkst tāds pozitīvisms dzīvē. 25! It was at this moment that he knew
he fucked up. Paga, kur bija? Kur bija jāve? O, muša! O, armijas no Vietnamas kara! 290, 315! Jā! Pasties viņam jau stabiņā un jāsvīdro nost. Un tur pat summas ir. Burti tur iesaistīti ir, tu saproti? Oh, burti un cipari vienā. Stāvņš tiksi to galā. Slēpojos ar JR. Jā, šitā sērijā var parādīja viņu no labākās puses. Jā, ļoti labi. Reāli nolaidām riktīgi lažu par 5 punkti, vienkārši pakāsām daili. Ingas visu nospēlēja mums. Ja viņš būtu gudrāks iemest to zābu tepat priekšā, jā, 2 metri, kur 10 punkti. Jā? Es jau zinot, kā viss izspēlējās, ļoti gudri tagad var runāt. Es turpat uz vietas neko nepateicu, es nepaspēju to izdomāt, bet pēc tam analizējot, es atcerējos, ka tā vajadzēja. Tagad es jums varu parādīt, cik es pareizi būsim inteliģents. Jā, un Gingus tur atcerēs. Es tad teicu inteliģentākais dzīvnieks pasaulē. Nu, mani uzvarētāji! Nu, priekā! O, šeit kā Dana bišķiņ pat smaids? Es izstāstu bišķiņ pēc smaida, bet es varētu kļūdīties. Bet pasties uz šito princi. Nu, normāli princi. Paldies, kādu viņai pieredzīt. Normāli tur. Hom! Pazūd. Ja šeit, ka te ir, buri triks nav vairāk. Piljām! Piljām! Normāli viņš pasūtīja tur sūtījumu ielīgi. Atvēr paskastīt. Šito te es sūtu uz tualeti. Viens piegādu. Lauksētas čaklākais. Lauksētas sliņķis. Šīs nedēļas lauksētas sliņķis. Neviens. Lauksētas sliņķis neviens. Un jūs paši Spēka un Dailes komandās nominējāt savu sliņķu. Spēka komandas sliņķis – Sigita. Dailes komandas sliņķis – Iveta. Tāpēc nevar piecelties aiziet. Nu, es arī nepalīdzēt. Tur gurnu izšaun. Lauksētas čaklākais – Venēra. Trīs ēdienreizes katru dienu. Viņa vēl nāca mums palīgā darbos, aplaistīja visu puķi sakopa. Venēra, tu esi šīs nedēļas čaklākais. Nāk, es domāju, nav tik centos. Man pasties, viņam 120 eiro nodrēt manikīru. Jā, vienreiz beidzot tādu kārtīgo. Ko, te bija čaklāki un sliņķi. Nu tad mēs gaidām komentārēs, ka jūs nominēsiet, kurš ir sērijas autists. Jā, lūdzu rakstiet, tas mums interesē. Izvēle ir izdarīta. Kaspars! Es tā skatos, krīt, domāju, nu ne jau nedodies kāds uzmetis. Es pat biju šokā visī, ka tik daudz balsu bija viņam. Es biju domājis tā kā uz mani. Tikai pa sevi satraucās čāls. Es to zabaku tik slikti aizmetu, jo es vienkārši atcerēju savas Vietnamas kara dienas. Tā jau forši būja. Tā jau bija forši tur šaut. Sintija! Sintija, šeit ir 5 ripas. Kurš no jums sēdīsies blakus Sigitai un Ivetai uz sliņķu un izbalsoto sola? Sintija. Atkal, tik negaidīt vienkārši. Fakers, bļājies, baigais. Fake bārdi, man liekas, ir. Tik fake cilvēks. Arī viņš tiešām nemāk izlasīt un nemāk atcerēties. Un slēks sajauc. Kur bija? Viņam brādus. Kur jūs tur? Šoreiz laikam ņemšu pupiņas. Uzmanību, gatavību, starts! Stop! Ivita vienkārši gribēja pabeigt darbiņu. Pēdējais darbiņš lauksētā un pat nedrīkst pabeigt. Pupiņu cīņa man pārsteidz, ka Sinti tik aši varēja savasīt tās pupiņas. Normāli, tur jauna biks jāmēna. Jā, nu mums jau signāls beidzot, jā. Pārstēja valka, bļēņas, bērni biks. Sinti, jā? Sigita, vai tev vēl ir kas sakāms, pirms tu dodies prom? Es esmu ļoti priecīga par to, ka es uz tevi bijusi.
Esmu iemācījusies dažādākos vīriešu darbus. Parā pups! Iemācījās. Vīriešu darbus. Sigita, tavs laiks lauksētā ir beidzies. Tā. Čau. Bija forši. Paldies. Nenoliedzami, tieši tu lauksētā ienesi savdabīgu krāšņumu. Vai tev nav žēl tomēr par šādu iznākumu? Vai turpina Agnes Sarmantais? Vai turpina mana loma tālāk? Viņas loma. Loma ir loma. Vai viņa tur tā turpina tālāk, tur nogurt? Tur pirsts ciļķis ārā. Diemžēl, tavs laiks lauksētā ir pagājis. Tieks, ka Sinti forši komci prom, žēl par Sigitu. Iepriekš jau teicu, meitenēm jāiet mājās, divas meitenes aizgājuši, viss notiek. What? Viņam jau tur viss aiziet pēc plāna. Ei, tu nostiņš tur mierīgi ar meitenē, un pamazām viņas atlas tur. Jā, viens tāds cold-blooded. Okay. Tas ir jau bišķiņ pat stilīgāk nekā salas. Divi reāli Dana, tur tāda cold-blooded, un Viljams tāda cold-blooded vienkārši. Jā, atcerieties, tas Gunters, un kas tur vēl tur dirs Viljamsam, kur viņi ir tagad? Jā, kur viņi ir, man liekas, ka viņiem ir nogriezt pauti, jā. Es nebrīnīšos, ja Agnim arī drīz būs. Jā, amazing, interesanti, man patīk. Sāk palikt jau aizraujuši. Nobieto bija interesanti sērija ne par ko, bet tas, ka tur tās izbalsošanas paliek interesanti. Jā, jā. Atklājās visādas tur lietas. Nu jā, agrāk vēlāk jau jāpaliek tev, vai nu tas ļaunais, es zinu, vai tu ir labais. Žēl, ka lauks ādā parasti labais ir, nu, kā stulbāks. Labais mēģinās darbi izbraukt, tā kā Normunds, un beigās tāpat ļaunais uz. Tā bija, jā. Tā bija mācība mums visiem, kā dzīvē notiek. Mums ķip teica, ka kaut kāds vēl saistībā ar lauksētas jaunas raidījums GO3. GO3 sasniedzis jaunu zemāko punktu. Tur tāds šaus. Paldies mums. Jā, mēs parūpējāmies. Tiem, kam ir nauda, maši pačkojot. Vai arī paņemat 3 mēnešus pa brīvu GO3. Ā, jā, tā arī, laikam, var. Beigas!